Re, viss ēters ir te! Bet atšķirībā no dabas gāzes šķeldes vai vismaz krūmu un malkas, no kā to iegūt, Latvijā netrūks. Tomēr arī tās cena ir tā pieaugusi, ka siltumu uzņēmumi ar piegādātājiem nespēja vienoties. Preiļos tāpēc nolemts šķeldu ražot pašiem izcērtot pašvaldības krūmus. Turpina Dini Jemeļānova. Šķelda pārsvarā rodas kā blakusprodukts. Uzņēma Della Zāģietavā tā tiek iegūta palašu dēļu ražošanas procesā. Šeit to pārdot dažus kilometrus attālēji granulu ražotnei Latgren. Uzņēma vadītājs vēl prāto vai piedalīties arī konkursā par šķeldas piegādi Jēkabpils katlumājai. Nav īpaši liela vēlme strādāt ar pašvaldībām. Tas ir principiāli, tas ir kaut kā šajos gados ir izveidojies, jo tas ļoti smags klients. Tikmēr pašvaldībās šķeldas piegādātājus turpina meklēt. Iepirkumi šobrīd nereti beidzas bez rezultātiem. Preiļos, piemēram, tādus pat vairs neplāno rīkot, bet šķeldi iegūt pašiem izcērtot krūmus pašvaldības īpašumos. Jā, kāds uzskatīs, ka tā ir konkurences kropļošana, bet ir jāsaprot, ka ir jābūt adekvātām sarunām, teiksim, šajā brīdī, un krīze nav, teiksim, tikai pašvaldībai vai pašvaldības administrācijai. Krīze, teiksim, ir visā valstī, un es domāju, ka šajā brīdī, teiksim, mums ir kopīgi jārisina šie jautājumi, teiksim, arī neceļot šo peļņas normu, teiksim, debesīs, ir jāsaprot, ka šī situācija nebūs ilglaicīga, bet šogad, iespējams, nākamajā gadā, teiksim, mums ir jāpieņem šie nestandarta risinājumi. Līdz otrdienai Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija aicinājusi visas pašvaldības sniegt informāciju par to, kā klājas ar nepieciešamā kurināmā apjoma iegūšanu. Latvijas kokrūpniecības asociācijā vērtē, ka šķeldu nav izdevies iegādāties tiem, kas izvirza nesamērīgus noteikumus konkursos. Es atvainojos, bet roku izgriešana piegādātājiem vairs nav iespējama šajos apstākļos. Atsvešu skatlumājus savos konkursu noteikumos vēl ir projām nesamērīgus un neizpildāmas mirktiem nosacījums izvirza. Vai arī otrs un galvenais iemesls bieži vien ir nepatika vai konkursa izbēgšana bez rezultāta dēļ tā, ka nav patikusi cena. Palašu dēļu ražotājs Jēkabpilīlēš, ka vidējā tirgus cena par berkupu šobrīd ir 30 eiro. Mēneša laikā tā pieaugusi par apmēram 20%. Preiļos apgalvo, ka vairāk par 20 eiro par berkubu nemaksās un aprēķinājuši, ka berkuba šķeldes sagāde, certot un šķeldojot savus krūmus, izmaksās apmēram 10 līdz 12 eiro. Latvijas kokrūpniecības asociācijā vērtē, ka kopš pagājušā gada šķeldes cena augusi apmēram 3 reizes. Pieaugumu viņi skaidro ar vairākiem iemesliem, bet viens no tiem no Baltkrievijas importētās šķeldes cena bija tik zema, ka tā tuvojās dempinga līmenim. Uzņēmumiem, kas pirka šo lēto šķeldu, tagad jaunās cenas un to straujo mainību grūti pieņemt. Parādījās šī pat, es teiktu, mārču psihoze, kad cenas jau, nu, apmēram varbūt svārstās pat nedēļu ieturos, ja, tā situācija nav normāla. Es pat teiktu, ka tādai nenormālai situācijai nevajadzētu pieskaņoties. Tomēr abām pusēm ir jāsaglabā vēsas prāts un jāsaprot, kā. Un es domāju, ka tas laiks nav tālu, kad situācija normalizēsies, un tāpēc patiesībā, protams, kad uzņēmumi, ja viņi spies to darīt, viņi iestrādās arī ikmēnešu cenas korekciju, bet tā nav tāda ikdienišķa prasība. Taču gan siltumu uzņēmumi, gan kokrūpnieki redz arī citu izeju. Kurināmais jautājums pašreizajā momentā ir uzspīlēts. Es neredzu valstī, ka viņiem būtu problēmas viņu atrisināt, jo valstī pieder Latvijas valsts meži. Un tur šī malka ir. Šīs izaivēles pietiekoši ir. Protams, tev ir jāpārdod. Latvijas valsts mežiem ir jāpārdod pa lielāko cenu. Pagastie pašvaldības izsludina konkursu un pērk šo izaivielu pa zemāko cenu. Ja? Nu, tur ir, nu, ja tā ir problēma, nu, es nezinu, nu, apsēdieties, aprunājieties. Latvijas valsts meži jaunajā apkuras sezonā enerģētiskās šķeldes apjomu plāno palielināt par 30%, taču pašvaldības prasa valsts uzņēmumam organizēt kurināmā šķeldes sagādi un pārdot to par siltumu uzņēmumiem ekonomiski izdevīgu cenu. Ja man pateikt, ka tev sava daļa jāizved ir un jāpārdod, teiksim, Jēkabpils pilsētas katlumājai,
Kāpēc ne? Es to darīju. Pat ja viņi prasītu pa zemu cenu to darīt? Ja mēs to norakstītu uz kara rēķina, ja, tad es domāju, ka nu, tas būtu iespējams. Bet tad ir jāsaprot skaidri un gaiši, kāpēc mēs to darām. Dīnija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.